Sveicināti! Jā, paldies par uzaicinājumu. Es esmu gatavs. Tātad kvartāls mikrorajonā. Tas varbūt ir tāds nedaudz pretrunīgs vārdu sakopojums, bet mana prezentācija būs par to, kā modernismu supermērogu salagot ar padalmu principu. Un es izmantošu Pļavnieku apkaimes piemēru. Jā, varbūt es gribēju kopsēdot nedaudz teoriju par pilsētbūvniecisku formu un tiem iedzīniem, ko mēs izmantojam. Tad kvartāls ir senāka pilsētbūvniecisku forma. Iespējams, viņi ir pat vecākā par ielu, jo pilsētas bija ierobežotas telpā un namus tika bloķēja ar trīs sienām. Un tad vēlāk izveidojas ielas iekšpagalma, teiksim, ko izmantoja tā kā kaut kādām utilitāram funkcijām. Ielas tad kļuva par tādu publisku telpu ar saviem apkalpes objektiem. Nu jā, un tad kvartāls ar laiku tā kā ieguva savu funkcionālo nozīmi, kā tāda elementārā pilsētas funkcionāla vienība. Tāds pavērsiens varbūt kvartāla attīstībā ir 20. Gadsimts, kad amerikāņu pilsētbūvnieki un vizionāri izgudroja tādu kopienas vienību. Es tā kā, varbūt tas nav tāds pareizais tulkojums originālam nosaukumam Neighborhood Unit. Bet ideja bija tāda, kad radīt vidi iedzīvotājiem, kura būtu droša, zaļa un ar visu apkalpi. Un jāsaka, ka tie izgudrotāji, kas bija Arthurs Clare un Perry, viņi bija tādi pragmatiski, utopiski cilvēki, un viņi tā kā to kopienas ideju mēģināja iemiesot to, kad cilvēki tā kā dzīvot kaut kādā saskanīgā sabiedrībā. Savukārt mikrorajons ir šīs idejas adaptācija Padomju Savienībā, kas tā kā par doktrīnu oficiāli kļuva 60. Gados, bet principā tas idejas tā kā jau sasniedz Padomju Savienību 50. Gadu nobeigumā. Principā viss utopisms tika no tās idejas izņemts ārā un palika tikai pragmatisms. Un tā tas idejas, mikrorajonu idejas, kas nāk no ASV, viņas tā kā saplūda ar modernismu pilsētbūvniecības idejām, kuras nāk no Bauhaus, no Valtera Gropiusa un no Le Corbusier. Tālāk es apskatīšu mikrorajonu pret kvartālu. Un varbūt tas jautājums, kas paliek, kā mikrorajonu fiziska forma spēja nodrošināt kopienas apstākļus. Tad augšējā rindā mēs redzam tādu tradicionālu pilsēt vidi, un apakšējā rindā mēs redzam mikrorajonu pilsēt vidi dažādos mērogos. Es izmantoju Rīgas centru un Ziepnikalna apkaimi. Tādā pilsētas daļas mēroga, kas varētu būt pilsētas centrs un Ziepnikalna apkaimi, mēs redzam, ka pilsētas audums tradicionālās formas gadījumā ir tāds smalks, savukārt tajā mikrorajona gadījumā viņš ir uz tāds rupjāks. Ir galvenie ceļi un ir tāds tīkls ar piebraucamiem ceļiem. Savukārt, tas tradicionālā mērogā ir tas ielas definē kvartālus un tas audums ir smalks. Tuvāk skatoties tādā teiksim, apkaimes daļas mērogā, ka varētu būt tās klusais centrs aptuveni, mēs redzam ielas kā galvenās publiskas telpas, un mikrorajona gadījumā mēs redzam tādu klustošu brīvu telpu. Tāda kvartāla mērogā
tas ēkas ir veidots pēc vieniem kaut kādiem pragmatiskiem nosacījumiem, kas saistīti ar piekrišanu ēkām, ugunsdrošību, un ir ļoti kompakts. Savukārt, mikrojona gadījumā ēkas ir ornamentālas, un nu, faktiski tas bija to arhitektu projektētāju radošas darbības rezultāts. Savukārt, ēkas līmenī mēs redzam, ka kvartāla apbūves gadījumā ēkas ir bloķēts, un mikrojona gadījumā ēkas ir trīstāvošas. Modernisma supermērogs. Kā mikrojoni ir uzbūvēti? Mikrojons ir pilsētas elementāra vienība pēc tā padomju pilsētbūvniecības doktrīnas. Tā pilsētbūvniecības formai ir vairākie līmeņi, kas bija oficiāli nospraustī. Rajons, kas ir tā palielāka teritorija, aptuveni ap 3 kvadrātkilometriem. Mikrojons, ēku grupa un ēka. Mikrojonas un pat tos rajonus projektēja vienu arhitektu komandu, un, kas ir ļoti svarīgi, pazuda atšķirību starp pilsētbūvnieku un arhitektu. Pilsētbūvnieks, ja urban dizaineri, viņa uzdevums bija tā kā, veidot tādu tā zemes ierīcības plānu, kur tā kā, arhitekti varētu ieprojektēt savu ēku. Savukārt mikrojona gadījumā arhitekti projektē gan tādu lielāku plānojumu, detaļu plānu, gan pašas ēkas. Un mikrojoniem ir tāda izteikta projektēšanas valoda, kas sastāv no visiem zināmiem elementiem, kas tā kā galveno ceļu tīkls, piebraucama ceļu tīkls, eko grupas, kā priestošas ēkas sekcijas, un tad tālāk, kas tā kā atkartojas visur, kuru mikrojoniem tika uzbūvēti, un un tāpēc varbūt tas telts ir tāds tik ļoti vienāds visur, ko mēs sastāvēsim ar mikrorajoniem. Nu jā, mikrorajonā trūkst tā kvartāla līmeņa, un par to es tikai pastāstīšu nedaudz tālāk. Uz Pļaunieku mikrorajonu piemēru es parādīšu telpisku to mikrorajonu uzbūvi. Tad rajona līmenī mēs redzam sadalījumu piecos mikrorajonos, kāds aptuveni 50 hektāru un 10 tūkstoši iedzīvotāju, un tā plānošanas ideja, ka tas katrs mikrorajons apkalpo vienas skolas teritoriju. Mikrorajona līmenī, kas ir aptuveni 50 hektāru, mēs redzam, kā tā galvenā plānošanas ideja ir ēku grupas, kuram ir piezīmēti piebraucami ceļi. Tā aptuveni tie arhitekti strādāja, ka viņi tikai izvieto ēkas un tālāk iziet no tām telpiskam īpašību, kas tajā kompozīcijai izveidojusies, radīja to pilsētbūvnisko struktūru. Savukārt, tālāk ejot mēroga pakāpā, mēs redzam ēku grupas, kas, protams, izdalīti tā ilustratīvos nolūkos, jo, principā, tā ēku grupu izdalīšana ir ļoti arbitrāra, jo tā pieeja ir tā ļoti ornamentāla, kur grūti nodalīt kaut kādas cikākas vienības par mikrorajonu. Mēs redzam, ka pirmam kārtām ēkas ir orientētas visur aptuveni vienādi pēc debes pusēm, nevis pret orientācijas publisko ārtelpu, kas tā kā nosaka to raksturīgo mikrojonu ēku orientāciju ar priekšu pret aizmuguri. Un tā ārtelpa, viņa faktiski peld starp tā mājām, un mājām un ārtelpai nav tāda īsti saikne, ka, teiksim, kvartālu, tradicionālu kvartālu gadījumā. Kādas problēmas izriet no tās pilsētbūvnieciskas formas? Tad mikrojona galvenā problēma ir tā formāla kontrola, kad faktiski par visu to mikrojonu ir jābūt kaut kāda veida nodrošināti formālai kontroli. Un tā izriet jautājums, kā mikrojona publisko telpu padarīt labāku kontroli?
Vēl viens aspekts, kas izriet no mikrojonu formas, ir tas, ka trūkst tā saucamā sekundāra teritorija. Sekundāras teritorijas ir tādas teritorijas, kas tā kā nepieder, teiksim, lietotājiem, bet ar ko lietotāji asociē sevi. Un, teiksim, nu, tāds elementārs sekundāras teritorijas piemērs ir pie nama novietot automašīnu, un tas tā autostāvvieta ir tā mājokļa sekundāra teritorija. Un, teiksim, cilvēks uztraucās, jā, kāds cits aizņem viņu stāvvietu. Bet, teiksim, nu, cilvēki pagalmus uzskata par savam sekundāram teritorijam, viņi, teiksim, iestāda tur kokus, un kad tie koki tiek nociesti, viņam tā kā rodas emocionāli iemtno pārģīvumu par to. Kompozicionāli un organiski pieeja mikrojumu plānošana. Tātad mikrojumi ir brīstavošas sekas, kuram piezīmēt piebraucami ceļi. Un tā organiska pieeja plānošana ir ēkas un zemes līmenis, ka vienots veselums. Faktiski galvenais uzdevums projektēšanai ir jauna kopuma radīšana, kur ir atbilstošāks iedzīvotāju vajadzībām. Tas mikrojona projektētais kopums ir totalitārs, kura daļas ir nefunkcionāls. Tad kāds būtu risinājums pagalmu principam? Tad pirmkārt ir jāmēģina sadalīt mikrojona daļās, kuras noteiktas ar kopējumu aktivitāti. Pagalmam jābūt kā sekundārai teritorijai. Ja, teiksim, tas teritorijas centrā ir jābūt autostāvvietai vai rotaļu laukumu atkritumu noietamo konteinerim vai kopienas telpā. Un, lai sekmētu publiskas aktivitātes pagalmā, jābūt artikulētai primāram aktivitātēm. Iesēkā autostāvvietai. Aleksandr, tuvojamies nobeigumam. Jā, pagalma princips ir dibināt saiknes ar vēkam un piegūdošu teritoriju ar pieejamiem līdzekļiem. Ēku sastāpēja orientācija, piebraucam ceļu. Faktiski ir daži priekšnodiekumi, kas ir nepieciešami pagalma principu ievēršanai. Principi, tas ir pirmais tas, kad es pieturēšu pagaidām pie tā, kad tas ēku piesaistītiem zemes gabaliem ir jābūt izmantojumiem un arī, teiksim, autostāvietu nolūkām. Es ilustrēšu to pagalmo principu uz pļaunieku piemēra. Pļaunieki ir trešas paudzes mikrorajons, kurš būvēts no 76. Līdz 89. Gadam, kurš iezīmējas ar lielgabarīta eku grupām un atsaucēm uz tradicionālu apbūvi. Te ir pļaunieku mikrorajona esoša situācija un te ir priekšlikums. Es apskatīšu Jāņas Grestes ielas pagalmu risinājumus. Tas ir Jāņa Grestes pagalms no putnu lidojumu. Mēs redzam, ka ēkas ir ļoti lielas un tā grūti varbūt izdalīt kaut kādu atsevišķu ansambli vai pagalmu. Tad pagalmu veido lineāri dzīvēm ēku ansamblis, bērnudārs, publiska zaļa zonas, palīgēkas un stāvvietas. Priekšlikums paredz artikulēt dzīvojumu nama teritorijas, publiska apstādījuma teritorijas, jauna automobiļu satiksmes organizācija un vienlaidus gaidu tā. Un kas ir tas varbūt svarīgākais, ko mēs varētu darīt mikrojonos, lai nodrošinātu pagalmu principu, ir piebraucamu ceļu pārkārtošana, respektīvi maksimāli norobežot to piebraukšanu tikai konkrētam namu grupam. Un Jāņa Grestes ielas ansambli paredzēt sadalīt divos pagalmos. Tas tiek panākts ar piebraucamu ceļa pārāvumu piekļuvi ar savstaļājumu pirmu stāvu. Lai gan piekļuvi autovadītājiem ir ierobežota, katram pagalmam ir viens puss, gāja zona ir vienlaidus bez pārtraukuma.
Nu jā, un mērķis ir panākt labāko eku un ārtelpu saikni, nu jau tad robežas, ko radīs neparedzētu ārtelpu izmantošanu. Tā, ar šo es beigšu. Paldies. Paldies, Aleksandr, par ieskatu, gan teorētisko, gan, manuprāt, arī ļoti praktisku lietišķo ar piemēriem uz konkrēta Rīgas pilsētas arī mikrorajona tādiem jā, piemēru, kur es domāju, vairums no mums var labi iztēloties un es ceru iedomāties un turpināt domāt, kā strādāt ar renovācijas jautājumu šeit. Vēl varbūt tāds precizējošs jautājums arī rakstiski ir iesūtīts kontekstā Rīgas vēsturisko centru, bet paplašinot mazliet to kontekstu, respektīvi, kurā mērogā tavuprāt, nu, varbūt tādā lietojot šo komplekso pieeju, kas būtu tas labākais mērogs, lai atrastu tādu balansu starp zaļumiem un autostāvvietām, nu, teiksim, gan Rīgas vēsturiskajā centrā, kur mēs zinām, ir, nu, teiksim, viena urbānā situācija un varbūt tādā, otrs būtu tāds mikrorajons, teiksim. Kas būtu tas mērogs, kurā būtu šo izaicinājumi, zaļumi pret autostāvvietu daudzumu, īpatsvars, balanss, kurš būtu tas ērtākais, minimālais, es teiktu, ērtākais, minimālais mērogs, kā to mēģināt sabalansēt, kā izveidot to algoritmu tā, lai to kompromisu atrast pēc iespējas labāk. Jā, es domāju, ka te jāskatās realistiski un, teiksim, tādu vairāk dzīvojamo teritoriju gadījumā, kas ir mikrorajons. Mēs tā kā varam runāt par teritoriju, kas ir, iespējams, ir pat mikrorajons, kas ir aptuveni 300 metru radius. Bet tā realistiski, es domāju, ka nu, ir jāskatās, cik tālu cilvēki ir gatavi iet līdz savam auto, un tā, tas varētu būt aptuveni 3 līdz 5 minūtēm. Tas nozīmē kaut kādu 200-300 metru radijus apmāju, kur, teiksim, tas autostāvvietas varētu koncentrēt ārpus iekšpagalmiem. Jā, centra gadījumā ir sarežģītāk. Ir ielas un ir liels cilvēku spiediens samazināt autostāvvietu skaitu uz ielām. Un es domāju, ka centra gadījumā tas rādījus varētu būt daudz lielāks un ka cilvēki būtu gatavi, teiksim, mašīnu turēt daudz attālāk no savām mājām. Un tie risinājumi ir daudz, daudz kompleksāki nepieciešami centra gadījumā. Pa kādu laiku tu runā apmēram tas vairāk, es domāju, 3-5 mikrorajonā, tad varbūt pa kādu distanci, nu tā, lai varētu iztēloties, mēģināt. Centra gadījumā? Jā, centra gadījumā. Nu, centra gadījumā, es domāju, ka jāņem vairāk tas, ka ir pieejams arī sabiedrisks transports, un mēs tā kā varam domāt par visu vēsturisku centru areālu, kas ir aptuveni 1 km radiusā. Skaidrs, jā. Labi, Aleksandr, paldies par prezentāciju un komentāriem. Tu arī paliec ar mums vēl. Dodam vārdu nākamajam.